Šoreiz raidījumā, kur paliek nauda, runāsim par kultūras nozari. Kā panākt, lai kultūras nozare vairāk atpelnītu sevi? Tāpat arī pārunāsim jautājumus, kas saistīti ar reģionos esošo kultūras iestāžu tehnisko stāvokli. Pašmērķis jau nav katra šī kultūras būve, bet tas saturs, kas tiek ielikts tajā kultūras būvē iekšā, tas jau ir tas mērķis, ne jau būve. Būvē tikai tā čaula, kas nodrošina šī mērķa realizāciju. Tas ļoti daudz skolas slēdz, ja? Reizēm, kad rāda šai pašā zilajā ekrānā, es redzu, ka pirms tam tur ir ieguldīta kaut kāda Eiropas nauda, un šī skola ir savesta ideālā kārtība, un izrādās, ka viņa nav vajadzīga. Teiksim. Ja mums šī plānošana ir ārkārtīgi svarīga, lai tomēr, ja mēs esam tur ieguldījuši, nu, tad tā dzīve tur ir jāuztur.